tikai pa mežu, pa mežu, pa mežu. Meža mana mīļā vieta ir. Es mežā jūtos daudz drošāk nekā, teiksim, pilsētā. Man, es neesmu cilvēki mīlis, teikšu atklāti. Neesmu. Bet pret cilvēkiem es neesmu, bet cilvēki mīlis arī tāds baigais neesmu. Nu, varbūt, jā, bet tu sazini, kā tas ir. Katram cilvēkam jau savādāk tas veidojās. Un tā izjūta piederība dabai, tas ir daudz man svarīgāka reize. Man liekas, labāk ielīst dziļāk mežā nekā pret cilvēkiem. Kaut kā tā. Grūti pateikt. Dzērbi kaut kur lido. Un ļoti daudz. Vai nu riņķo, vai nu vienkārši iet pāri. Viņām ir parasti tāds paradums, kad viņas kaut kādā vietā, lai uztvertu gaisa plūsmu, viņi sāk riņķot. Met riņķus, met riņķus. Reku ir. Reku ir augšā. Dzērbs. 12 gabals. Reku nāks ārā. Klajumā. Man ir vienmēr mašīnā stāv teleskops. Man vienmēr mašīnā stāv binoklis. Man vienmēr pie rokam man sacis. Es ātri, kamēr ieraugt, ātri binokli un skatos. Nu jā, nu, man reizēm saka tā, viņš saka, mīļais draugs, ka tu brauc ar mašīnu, pasties labāk uz ceļu, bīstam tas ir. Man ir bijis tādas situācijas, ka par manu galvu un par manu mašīnu pāriet pāri kaut kādas 50 dzēras, un tev, tu tā brauc, un tur ir rokas, tā skaties debesī. Saka kādreiz, pasaka, ne, nu, zini, cilvēka dzīvība ir svarīgāka nekā tā dzēra. Nu, reakcija ir, jā. Tas ir laika gaitā, kad tu vēro, tu viņu attīsti. Tu, ir cilvēki, kam tas neinteresē, viņi nekad tā nenorēģēs. Nu, piemēram, putns aizlidoja garām, vai jūs varat nepamanīt, es viņu pateikšu sugu pat un noteikšu, kas tā ir pasaka. Tas bija malnēs mežstras. Viņš var burtiski tevi šitā garācīm aizskriet, tā kā bulta, un tu tā uzreiz tā pateikt var pēc krāsas, uzreiz kaut kā bērnībā sākotnēji tas bija tā, ka tu skaties viņu, tu redzi, tev nav noteicies līdzi. Nav binoklis līdzi, bērnībā tā bija. Kad tu skaties, redzi, sāc skatīties uzreiz pamani krāsu, toņus, viss, kas viņam, nu tāds pamat noteicošās krāsas ir. Un tad ir, laika gaitā tu aizēji mājās, tu mēģini atcerēties to visu. Un tad tu atceries, kāds viņš izskatījās, viss noteicēja, tu apsties un atrod īsto. Tas bija sākums. Jūs varat atšķirt pēc balsi, kas dzied tāds? Nu jā, nu, tur ir žubīta dzied. Šeit pārsvarā, šeit ir tādi sīkie putni, kā piemēram meža strazdi melnētie daudz, kas lido. Būtība arī interesanta suga. Nekur prom nelido, bet kādreiz viņas vispār pilsētā nebija. Tā ir tīra lauku suga. Jā, meža putnas viņš skaitās. Bet pēdējie gadi, cik invāzija bijusi, viņi visi sanākuši pilsētā. Žubītis ir ceļotājs. Nu, tas viņš tāds pārsvarā, viņi sezonāli pirms rudens lidošanas viņi ēd graudus. Bet bērns baro ar kukaiņiem. Tā kā bērna audzināšanas procesā ir divējāda barība, tā kā atšķirās viņam. Nu, piemēram, lielās zīlītes, tie tādi nometnieki putni, kas pamatā paliek šeit, lielākais attālums, ko viņi aizlido, var būt, ir 50 km rādījusā. Jo, un ja arī viņi aiziet prom citās vietās, atrod sev vietas, tad viņi ļoti bieži, kā lai pasaka, zin, kur meklēt barību. Viņam ir ļoti īpatnēji tāda, vienas sugas ietvaros mēdz būt ļoti viena īpatnēja parādība, kad viņi vāc barību, viņi slēp katrā starp koka. Kaut kur tādās maliņās, ja es nemaldos, kaut kur tā var ieslēpt, kaut kur šeit, sūniņās kaut kā saslēpi, iekšā tārpiņas kukainīšas. Un līdz ar to citas zīlītes, kas lido no ziemeļiem, teiksim, uz šejieni,
kaut kādā attālumā, pats šķērso un jūt, kad ir izbadējušās, viņi zina, kur meklēt barību. Tāds viņiem tāds instinkts, viņi uzkrāja paši kā sev, bet paši reizēm neizmanto. Tas ir tā kā dabā sīls. Ir tāds vārnveidīgais putns sīls ar spilgti ziliem spārnu, tāds krāsojums spoguls uz spārnu. Viņš pats ir tāds, tas bija melnais mežstrasts. Un sīlim atkal ir tāda lieta, viņš ir draugs ozoliem. Viņš atrod zīles, viņš viņas ēd pats arī, bet viņas slēpj visu laiku, visur slēpj. Un kamēr viņš vienā ir puse vismaz, ko viņš ir slēpis, viņš atrod, apēd, bet puse viņš atstāja, neatrod nekad. Sīli var uzskatīt par meža draugu, var teikt, pa barības ziņā, ka viņš kaut kur tādējādi pavairo ozola mežus, teiksim. Nu, šajos mežos te lielākā daļa ir tāda, varētu būt ķauķi. Šita te var būt ivārnas, var dzīvot, bet, nu, runājot pa vārnām, nu, vārnu mums ir tāds, kādreiz bija medījamais putns. Bet šobrīd viņu nemedī, un tas ir mazo putiņu biec. Viņš iznīcina ligzdu. Viņš ir vārnu klātbūtnē nekad nedrīkst, ja jūs atrodat ligzdu, nekad nedrīkst iet klāt. Tāpēc, ka vārna ļoti uzmanīgi seko cilvēkam. Un skatās, cilvēks atrod ligzdu, tad var gadīties, kad arī vārni izpostīs ligzdu. Man tā ir mana pieredze, tu prādi. Es esmu redzējis, kā vārnu vēro, ka tu redzi atrod kaut kur putnas ielaižās. Ja tu pa tūklāt pieies, viņi izpostīs. Tā kā tas ir lielākais postītājs šobrīd mums ir Latvijā. Vārni maziņiem putniem, tāpēc varbūt... Un vēl jau ir meža ciršana, tas jau tas pats. Tā kā šobrīd nav daudz viņu. Vēlāk parādīsies šeit, jūs kaut kad uz maiju jābūt. Šeit parādīsies melngalvas ķauķi būs, vēl kaut kas daudz, te vairāk būs. Tagad ir zaļžubītes arī ļoti daudz saradušās. Bet pārsvarā lielākā daļa pagaidām ir tāda lieta, ka viņi kā migrējošie iet. Nu, es nezinu, nepateikšu vēl precīzi, kurš paliks, kur nepaliks, ja teiksim, tajā vietā. Tas ir dzilnītis. Tāds maziņš, aptuveni tik liels putns, garu knābi un zilgans un pūs koku uz augšiet. Viņam ir divi putni, viņš arī var iet uz augšu. Jā, tā varētu būt. Un ir otrs mižložņi, kas iet ar asti spiežās, iet uz augšu, dzilnīts ar galvu iet uz leju. Tāpēc tā viņas var atšķirt arī bieži tā. Viņš tādā rudu vēda arī ir. Viens no pirmajiem, kas, teiksim, parāda, nu, ka paras pavasars tuvojas, ir zosis vispār. Jā, zosis nāk, viņu migrācijas ceļš ir aptuveni 3000 km. Un tas ceļa posms būtībā ir diezgan kā kuram. Nu, tagad jau kā kuram. Tad mēs runājam putnu gripu un viss tas, ka tas viss apdraud putniem. Būtībā putnu gripa ir tāda lieta, ka tas putns, ja viņš saslimst, 3 dienu laikā viņš mirst. Tā kā potenciāli grūti pateikt, ka putns spēj tālāk kustēties, ja migrācija tad apturās viņam. Nu, varbūt kaut kā tur kaut kas aiziet, bet tā nav bijis redzējis, ka ja no putnu gripas būtu masveidā mirušas zosis mums un arī mājās parasti nelaižās. Nu, zosis šogad mums gāja jau... Bija divi lieli viļņi, ļoti divi lieli viļņi bija kaut kādi, ja es nemaldos, kaut kad marta sākumā, ka parādījās. Un te kaut kad uz marta beigām nāca, vēl bija kaut kādi pāris tūkstoši, bija te starp zūrām un zirām tur tajā posmā. Pagriezien, kas uz Kuldīgas ceļ, tur bija ļoti daudz zosis. Pirmo stārķi ieraudzīju kaut kad bija kaut kādā, es nemaldos, kaut kāds 4. aprīlis. 4. aprīlī, te patās pie dzelzceļa stacijas vecais pagrieziens, kur uz Rīgu brauc. Tur bija tāda viena ligzda, tajā ligzdā
Vakar redzēju, arī biju braucu pie lečiem netālu, tur arī viens stārķis atgriezies. Pagaidām daudz kur nav vēl, tā kā ligzes vēl ir tukšas. Katrs putns zina savu vietu, jebkurš putns atgriezās savā dzimtajā vietā. Neviens putns nenāk, teiksim, kur bērns ir dzimis, tur viņš arī atgriežas. Jautājums, vai viņš tur atradīs sev ligzdošanas teritoriju, tas ir cits stāsts. Nu, mēs jau tā ļoti skaisti, smuki skatāmies uz tiem putniem kā uz tādiem maigiem radījumiem, ka viņi burvīgi ir. Diemžēl stāsts ir pretējs. Stārķis sēd zaķīšus, stārķis sēd izposta ligzdas. Viss ir atkarīgs no tā, ja tai teritorija ko ēst. Viņš var ēst kaut kādu konkrētu barību, ķirzakas, čūskas. Man ir bijis interesanta ligzda, kur viens vīrs teica, viņš saka, aizvāc to briesmoni, kas tai staba galā. Es viņam teicu, ka pēc to gribi darīt, bet tas stārķis, viņš saka, ja tu zināt, ja viņš katru dienu no tās ligzdas lido čūskas zemē, un tur apkārt tajā ceriņa krūmā, kur tas staps stāv, un viņas tur šņāc, tad, zini, prieks nav dzīvot. Tā kā arī tādi būtu, mēdz būtu stāsti. Tai pašā laikā pats mēs runājam par gulbi, mīlestības iemiesojums, un tas mīlestības iemiesojums savā dīķī noslīksinās jebkuru citu gulbi. Viņš paņem viņam tā smuki tā galvu, iespiež un iebaž galvu un slīcina viņu viena konkurentu, kas viņa teritorijā ir. Tā kā es neteiktu neko. Putni ir smuki, interesanti vērot viņus. Katrai sugai ir sava uzvedības forma, teiksim, uzvedības normas, teiksim, savas teritorijas aizsargāšanas iespējas, kā viņi to dara. Tai pašā laikā nežēlīgums var būt arī augstākajā pakāpē, ja ir ļoti liela konkurence par teritorijām. Man ir bijusi pieredze, kur mēs esam laiduši gulbis ārā un bijusi jau teritorija aizņemta gulbis, lai mēs viņam cik no viņam būtu baili, baidītos no mums, viņš skrēja pie mums, jo viņš meklēja glābiņu pie mums. Tā kā visādā ziņā ar putnes meklēja pat pie ienaidnieku glābiņu, pat no savējiem jau kaut kas apdraud. Tā kā, nu, nezinu, grūti ir pateikt. Kas ir labāk? Vai mums domāt, ka viņi ir burvīgi un skaisti? Vai nu tomēr tādi paši kā mēs ar savu attieksmi un dzīvi? Ja runājot par pīlēm, agrāk senos laikos, kad Ventspilī bija viduma upīte, sala bieži ciet, reāli pīļu sugai piemīt tāda interesanta lieta. Mūsu pīlēm ir tīpaši tik novērots. Viņas vietējām šeit, kas dzīvo. Viņas ir paliek pa ziemu un pa ziemu arī novērots Liepājas pusē. Pīles pirmo reizi es var sāku pētīt mūsu pusē, šita pat Ventspilī. Es nemaldos kaut kur no 97. Gada. Tad mums bija arī, es nezinu, kā citās pilsētās īpats vars, teiksim, krāsainajām pīlēm, kurām ir melanīns, pazūda krāsas vai, teiksim, vai pigmentācijas nav. Mums, piemēram, 97. Gadā, es nemaldos, bija trīs baltas pīles, meža pīles, tēviņi tie bija visi. Albinosi, jā, albīnā forma. Un tad tagad mums albīnā forma ir izmirusi, un tagad mums ir ļoti daudz melanīni. Tas ir tie, kas satura melno toni, melno pigmentāciju. Līdz ar to pīlēm var rasties ļoti interesants krāsojums, pat parastā meža pīle šeit ir parastais krāsojums, kas ir dīķītī pelda. Tai pašā laikā viņām var būt pazūst uz krūtīm brūnais un būt balts.
Dažas pīles mums ir vispār melnas, tumšas, pazūd viss spēlēkais spārniem. Tā kā forma un veidi šeit ir novērot ļoti interesanti. Es esmu redzējis vismaz, ja es varu pateikt, tādas pīles ir bijušas kādas vismaz 15. Tā kā tas tā mums... Rīgā es arī esmu redzējis vienu pīli tādu īpatnēju formas, bet daudz uzskata, ka nu, it kā pieaugts mājas pīles, bet tā nav taisnība. Būtībā tur tas faktors ir tas, ka ģenētikā kaut kas mainās. Un tad var gadīties kaut kāda izlacārā šādi. Ja ir bijuši kādreiz šādas pīles, kurām nav bijis krāsojums, agri vai vēl var izlikt arī melanīnu, tādas šādas formas. Tā kā, viņi par pīles pavērot ir, citi saka, nu jā, nu kas ta pīle, pīle, bet ja tā pavēro interesanti, tu redzi šādas formas, tad jau ir daudz savādāk. Tagad uz pavasari būtībā mātītes, kas ligzdos, tās jau sāk ligzdu veidot un jau uz olām iet, bet būtībā jā, lielākā daļa tēviņi tikai šobrīd. Nu būtībā mātītes ir arī tādas, kas vispār neligzdo. Mēdz būt tādas mātītes, kas, teiksim, paliek bez ligzdām. Vienkārši viņas arī to sezonu pavada pa tukšo. Vai nu tas ir saistīts ar ligzdu vietu trūkumu, vai nu tas ir saistīts ar, mēdz būt arī pīlēm tāda interesanta lieta, kā viņas piedēja olas svešām mātītēm. Arī tā. Putniem ļoti bieži ir tāda lieta, kad nav kur ligzdot viņam. Mātītei nāk periods, kad olas jādēj, un viņam, tā kā teiksim, tās olas spieži iekšpusē, un viņam kaut kur jāliek viņas ir. Tad viņas atrod ligzdu un tur arī iedēja. Nevienmēr vieta var atrast ligzdas. Es tās par to. Nevienmēr būs vieta piemērot ligzdai. Šita nebūs. Pīlēm ir vajadzīgs niedrājs. Pīles mēdz arī ligzdot kokos, piemēram. Jāatrod dobumu. Arī atrod dobumā var perēt. Tā kā ir koku pīles, kas, teiksim, speciāli meklē dobumus, ai ir tādas pīles, kas reāli atrod dobumu. Arī parastā meža pīle redzēt mūsu te reņķu dārzā, kad viņa sēž augšā, ja es nemaldos, kādu metru desmit augstumā uzdara. Tā kā, nu es nebrīnīšos, ka viņi bērni izaug labi. Ja izkrīt ārā, tad viņi nenositās. Viņi tā kā maz bumbiņu nokrīt zemē. Tā kā, varbūt putnas izmanto visu iespējas, cik vienam bija dotas viņam. Nu, ja mēs tagad runājam par to, ko sauc par mozaikas izciršanas tehnoloģijām mežā, tiek izcirsti lieli koki. Koks būtībā pēc savas būtības ir... Nu, kas viņš ir liels stubenis un daudz zaru. Un ļoti bieži dabiskās ligzdas, kā tādas, veidojās vecam zaram lūstot vai izpūstot vidusdaļai. Tā kā mēs te dzirdējām to dzilnīti, šis putns izmanto dabīgos dobumus. Un viņam būtībā ir tāda interesanta lieta, kad viņš ligzdu ieņem, bet tā ligzda ir pa lielu viņam. Bet viņš ar māliem, nu, ar dubļiem aizmūrē ciet tik daudz, cik viņam vajadzīgs, lai viņš var pats iesprukt iekšā. Un tas viss acietē būtībā tāpat kā bezdalīgas tais ar savām siekalām ligzdas. Nu, runājot, vai bezdalīgai vajag taisīt ligzdu, palīdzēt. Ir viena metode, ja jūs gribat laukos, lai jums ir ligzda, vai pareizāk mājas čurkstēm tas ir vajadzīgs. Bezlīga marīte, kā var tāpat palīdzēt. Vienkārši mazu dēlīti piesit klāt. Un viņi uz tā pamata sāk veidot, teiksim, sev ligzdas. Nu, senāk ligzdu izmantoja, kā, teiksim, mūsu mazdārziņos, dārzos, speciāli lielos dārzos izmanto zīlītes, teiksim, jo ir ļoti daudz kaitēļu, kas dārzos lauksaimnieciskos. Ekoloģiskā cīņa ir elementārs mazais būrītis, ja tajā vietā ligzdo putni, viņi pārsvarā, kamēr bērnu saudzina, ēda tieši, nu, var teikt, vairāk vai mazāk tārpus, kūkājiņus, nu, teiksim, kaitēkļus. Viņi tādējā veidā viņi atbrīvo, teiksim, to dārzu, tad jums ābola varētu būt bez tārpiem. Un
šādu metodu izmanto kā lauksainiecību. Tā ir tā saucama ekoloģiskā metodika. Bet tai pašā laikā, ja cērt mežu sārā, teiksim, meža balodim, kā tāds meža balods ir sugas, mēs redzam kā balods. Ja, piemēram, atšķirās mājas balods, ko nozīmē, ko atšķirās klinšu balods, ko nozīmē lauku balods un ko nozīmē meža balods. Tās ir trīs dažādas sugas ar savu ekoloģiju. Bet ir suga, piemēram, kā meža balods, kuram ir ļoti nozīmīga nozīme ir būriem, teiksim, dobumiem pašiem kā tādiem. Viņi dzīvo tikai dobumos, mežā. Tad līdz ar to viņi izmanto. Vienīgais, kas dobums mežā taisa, mums ir melnā dzilna. Liels milzīgs dzenis, kas taisa dobums. Lielākā daļa viņu klienti būtībā ir bikša poga, apodziņi. Daudzi putni, kas izmanto dobums, jo ligzas ir dziļas, koks varbūt diezgan, jābūt ir diezgan resnam, jo ligzda ir apmēram līdz kaut kādu, līdz plus 40 cm dziļumā iekšā. Un pie lielām vējgāzēm, ja šā maziņš koks, viņš ļoti bieži lūst ārā. Tāda nelaime mums ir piemēram ir Garkalnē ar zaļajām vārnām. Tur ir ļoti plāni koki un vairs jau nav, teiksim, tāda koka izturība, teiksim, šķiedrām, un tad viņš līdz ar to lūst. Tas dobumā aiziet bojā ļoti bieži zaļās vārnas. Tā ir tā problēma mūsu mežiem tagad, jo vecums un resnums jau sāk mazināties. Un līdz ar to, laikam, cita metodika vairs nebūs iespējama, kā tikai ar būrīšiem. Jo, ja pie šādas intensitātes, teiksim, ja cērt mežus, mozaika veidā, vienai par pūces var pateikt. Pūcēm, piemēram, šī rajonā ir pūces, bet ir ļoti interesanta īpatnība. Mežā dzīvojušās pūces uzvedās pilnīgi savādāk. Šeit dzīvojušās pūces uzvedās pilnīgi savādāk. Viena suga uzvedās divas dažādas uzvedības. Viņas uzvedās tik klusi, ka šeit neviens viņas neredz. Ka viņas pat pētīt ir ļoti grūti, pat saprast nevar, vai viņas ir, vai ne viņas nav. Varbūt neviens to nav darījis, būtībā, teiksim atklāti. Nav bijis nevienam tāda interese. Tad, kad parasti to taisa būrīši, visprāt, kādas būrīši taisīt? Vai nu zīlītēm, vai nu pūcēm, vai nu strazdiem. Strazdi atrod parasti tādos vecos augšņos, vecās mājās kaut kur. Un tad zīlītes atrod arī tādu pasu. Zīlītēm arī var, ja jūs gribat dārzās jau piesaistīt zīlīti, to jūs varat likt būrīt, mierīgi. Tikai atcerieties vienu, pēc zīlītēm viņā tie ir būrīši. Jo zīlītes piebāž būrīšas pilnas, un ar laiku šādos būrīšos, ja ir ļoti liels mitrums, var veidoties utis un bērni iet bojā. Tāpēc zīlītes ieteicam zīlīšu būrīšu tīrīt katru gadu. Mājas strazdam to nevajag. Mājas strazdi atkal pretēji. Mājas strazdi, piemēram, viņi atlido katru gadu, viņi tīra ārā būrs. Parasti ļoti interesanti momenti ir, kad zvirbuļu otro perējumu uztais strazdu mājās. Kad viņi strazdi aizlidojuši jau ir, tad viņi ātri izaudzina vēl otro paaudzi. Un tad strazdas nāk atpakaļ, viņš tīra ārā to, ko zvirbulis sanesi. Tāds interesants epizodes ir. Jā. Un attiecībā uz pūcēm, teiksim, šeit, ja pilsētā viņi dzīvo, vienīgais laikam, tad ir tikai būrs ir. Būrs ir laikam pēdējais glābiņš, ja mēs gribam kaut vismaz piesaistīt putnus vidē, pie sevis tūmā. Es zinu, ka viens ornitologs savā laikā teica, neteikšu ne vārdu, ne uz vārdu, bet viņš teica tā, viņš saka, mēs varam izcirst mežus. Mēs varam izpostīt dabu. Putni aizies, dzīvnieki var aiziet, bet mēs paliksim vieni paši.